Jo, tā ir bendri domās atcauši. Jā, pa vēl, jau es jau nofilmēju arī izpūršas mat. Jā. Šķirēt, nav iekstējies. Es jums arī uzvilku, cilvēr. Tā neviens neiegāzās arī. Tas ir vispār laikā. Kur ūdeni ir leiviņā? Šitiem telīt, šitiem līnijā. No augšas? No augšas, arī pateis kaļā. Un tad šitas ir jāiemet? Jāiet. A kāpēc tu saka, viņš jāsamūt? Nu, tāpēc, lai tur viss šī kaut kā būtu. A nevar valsts te iekšā kaut kā? Nē, šitā vajag pēc tam ietīt. Pagaid, tolīt es liešu ūdeni iekšā. Iedo ūdeni. Pagaid, ūdeni tev. Man ir līdz līnijai. Daudzāk ielē. Man ir līdz. Ejo, man ir pa daudz. Daudz ielē, reki te. Ja būs pa daudz, tad nav efektīvāk. Sils jau, ja? Karsts? O? Karsts jau ir, ja? Nu, ne, vēl nav karsts. Viņš jau vēl mēs paliek karsts. Viņš kāds desmit. Nu, viņš ātri paliek karsts. Kā tu visu zini? Tu esi armijā bijis, vai? Tagad gaidi, ka viņš uzsit. Jirā, kā? Bolski, tu kaut ko tādu esi redzējis? Nē, es nevaru dabūt to maisu ārā. Divjās. Tārpiks vajag vardīti. Nē, viņš ēdīs, viņš visādās ir, viņš pilnīgi visādās. Viņam kaut gaļu tīpašu vai? Jo tā pimpi, kas mums blakus mājā dzīvot laukos, viņa gulbis pat ēd. Starp citu, viens sesks bija nokodis, ne, viens nevis sesks, bet sārds bija nokodis sesku. Un viņš tāds smirdīgs ar metājās. Tu zini, to sāpa tu sārķiem, kā viņi bliež nosti tādus divus putniņus. Nu, griezēnus mazos. Jā? Viņi medīt, jā. Viņi brauj zauk, jā. Bet mazu briedīti. Maz barbakiņu. Barbakam ieplieš. In pečo. Nekas pečo, jā? Krūk. Smaidi, bellissima grana, pečos. Viņi jau viņas tik inercē tikai pēc izrakumiem. Viņi atrod to, arī ko jau bija. Ķeldes vecums. Es ķeldes baigi cienu. Tas arī. Asarīgs Nobelīgs, jā. Nē. Nē, es neredzēju. Nē, skaisti. Sveikas, mana vārda Baltāsies Gandrās. Ko to vārdu? Kaip tev sakāsi? Ar kalbāti lietviškai? Prašu lielāk padikīti.
Vienas cigaretas, prašau. Ačiū. Dėkuoju, labai, ačiū. Man yra viena lėla problemas. Mano amfibija su oro pagalvė pilna ungurijų. Nieko nesuprantu. Nebeturiu pinigų. Naudų 10 litų. 5-10 centai. Paėka tik timajus ir tramvajų. Bet nebeturiu ne vienu dolaru. Euro. Įduoti prašom, įduoti. Aš esu nabakalus baltasis gandro iš Kaune. Nu, aš esu iš Čekoslovakijos. Bandyčiai, neaplapyčiai. Man vajago tikti su maju na Čekoslovakiju. Šie prenoja mana ir Rolex, ar laik radį. Tik 10 dolaras. O galėtumėte man padėti? Ach, tu žmogas. Beidz, tu izskaties pēc absolūtā kā ūdens līdzēja. Tā ir tūkšu biznes nišu. Hidrs otvarāk uzvilkšanas. Mēs kapatāti davām. Tā ir domāk, viens kapatiņā. Ar noslikušajām piksēm vajag tādas, kā reperiem. Nē, kapatāti. Vispār tā šīnē te ir pilnīgi apakšā, ka tu ģinies rīti gribi. Pa. Tikai neapkārši. Jau, nice. Jauns kungs, ko tu jūs tur ēdat? Majonēzi. Kas tas ir brūnais? Tas ir zaķis. Paldies. Grēmot viņu. Thank you.
Tur labi. Minūtes. Neuzliekot vāku uz vidēju lielu zuguni. Pavārim, mēs cepam un mēs vāram.